Sveikta, Harijs! Šoreiz par aktuāliem notikumiem uzdošu jautājumus pats sev un pats arī atbildēšu. Tad būs mans viedoklis. Kā vērtēt režisoru Hermaņa iniciatīvu? Balsojums par Stambulas konvenciju parāda, ka valstī ir politiskā krīze. Tas ir jāatzīst. Tikai aklais un kurlais to var neredzēt. Valsts ilgstoši stagnē un kaut kāds risinājums agri vai vēl būs jāatrod. Hermaņa iniciatīva ir laba ar to, ka beidzot ir sākusies diskusija. To uzņēmēju organizācijas centās panākt jau labu laiku. Lieta tikai tā, ka ar vienu vēlēšanu likumu neko nevarēs atrisināt. To arī pats iniciatīvas autors Hermans sāk saprast. Valstī ir milzuma neatrisināta problēma, uzblīdusi valsts pārvalde, pārtikas cenu kāpums, milzīgā neefektīvā naudas šķēdēšana lielajos projektos, lielā dzīves līmeņa nevienlīdzība. Jāsamazina birokrātija, jāuzlabo piekļūstamība veselības aprūpei. Varētu saukt vēl un vēl. Un kā to visu varētu atrisināt? Tas, ka augšs nevalk, skaidrs visiem, ieskaitot pašas augšas, bet apakšs vēl nav spējīgs saorganizēties. Bet tas brīdis tuvojas. Politiskā gaisotne ir tā saelektrizējusies, ka katru brīdi var notikt izlāde. No pašiem politiķiem neko nav ko gaidīt, jo tuvojas vēlēšanas. Ko iekustināt varētu valsts prezidents, bet izskatās, ka viņš uz visu raugās ar otru termiņu prizmu, tāpēc viņam tāda nogaidoša pozīcija. Tomēr prognozēju, ka otrs termiņš viņam nespīd jebkurā variantā. Ja vienīgi sāk ieņemt aktīvāku lomu notiekošajā, varbūt tas dotu kādus plusus. Kāpēc nevalstiskās organizācijas tikpat kā neman? Kāpēc tās tik klusas? Ar tām NVO ir tāda problēma, ka daudz saņem valsts finansējumu, tāpēc ir tik pasīvs. Vispār, lai gan būšana Eiropas Savienībā ir mums devusi daudz laba, ir arī negatīvās blaknes. Vieglā Eiropas Savienības nauda ir mazinājusi motivāciju pašiem censties vairāk pelnīt, es te domāju valsti. Un atvērtās robežas nav veicinājuši vēlmi sakārtot pašiem savu māju. Bet Eiropā attieksme pret migrāciju sāk mainīties, un būs vien savās mājās kārtība pašiem jāievieš. Izskatās, ka pēc budžeta pieņemšanas valdība kritīs, kas varētu notikt tālāk. No opozīcijas grūti sagaidīt kaut ko sakarīgu. Tur ir saradušies ļoti daudz TikTok politiķu. Un nedzird nevienu sakarīgu ideju. Mēs pat īsti nezinām, kas tur bīda tos procesus, un ne jau par konvenciju ir tas stāsts. Īstie cēloņi ir pavisam citi. Tas taču ir pilnīgi acīm redzams. Pēc prezidenta atgriešanas otrreizējā caurlūkošanā daži opozīcijas deputāti apmet tādu kūleni un nodemonstrē tādu liekulības paraugu, kas sāk šķebināt. Var tikai pabrīnīties, kā daži sakarīgi politiķi ir aizgājuši plakanzemes sludinātāju un lētu influenceru pavadā un kļuvuši pat paklausīgu aunu baru. Un ir gatavi sākt demokrātijas vājināšanas procesu. Kam tūlīt sekos sabiedrisko mediju iegrožošana, tālāk ceļš uz autoritārismu, tā taka jau dažās valstīs ir iestaigāta. Trumpisma rēks klīst pa Eiropu, ar to būs grūti cīnīties. Jo sociālo tīklu ietekmi ir milzīga un sabiedrība ļoti nekritiski pieiet visādām absurdām idejām. Šeit arī parādās nepieciešamība veikt izmaiņas vēlēšanu likumā, lai Saeimā nevarētu iekļūt dažādi cilvēki, kuri sociālos tīklos izplata visādus izdomājumus un melus un šķeļ sabiedrību un kaitē valsts drošībai. Tomēr, ko tad varētu darīt? Ļoti sarežģīts jautājums. Visi pārāk tālu aizlaists. Būs nepieciešami ļoti sāpīgi risinājumi. Eiropas naudas kaut kad beigsies, un gribi negrib būs jāsāk taupīt.
Sabiedrībā beidzot jāsāk organizēties un jāizdara spiediens uz politiķiem. Tikai tā. Citu variantu vienkārši nav. Mūsu vietā neviens cits to nedarīs. Jau pāris reižu diskusijās ir izskanējis, ka jāveido kaut kas līdzīgs Tautas frontei, tāda kā Tautas fronts versija numur 2. Varbūt tas ir risinājums. Bet vai spēsim? Sabiedrība šobrīd ir ļoti sašķelta. Un vai ir iespējams šo fenomenu atkārtot? Stipri šaubos. Vērosim, kas notiks tālāk. Katrā ziņā laiks līdz vēlēšanām atkal būs pazaudēts.